Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Lūkas evaņģēlija 10. Nodaļā, kur sākot ar 25. Pantu tā mēs lasam. Un redzi, kāds likuma zinātājs piecēlās un sāka Jēzu pārbaudīt, sacīdams, Skolotāji, kas man jādara, lai iemantotu mūžīgo dzīvību? Viņš tam sacīja, kā bauslībā rakstīts? Kā tu tur lasi? Tas atbildēja, mīli kungu savu dievu no visas savas sirds un no visas savas dvēseles un ar visu savu spēku un ar visu savu prātu un savu tuvāko kā sevi pašu. Jēzus tam sacīja, tu pareizi esi atbildējis, dari to, un tu dzīvosi. Bet viņš gribēdams attaisnoties, Jēzum jautāja, bet kurš tad ir mans tuvākais? Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs Tev lūdzam svētī mūs tos pārdomājot. Ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Viens no diezgan izplatītiem mītiem, kas tiek diezgan bieži tiražēts, Šeit mūsu Latvijas kristīgajā vidē ir apmēram tāds, ka mēs dzīvojam laiku beigās, kad pasaule jau tuvojas savam sabrukumam, un viena no šī sabrukuma pazīmēm esot dažādie viltus mācītāji, liberālie mācītāji, kuri vairs redz nerunājot par grēku, nesludinot bauslību, bet runājot tā, kā cilvēkiem ausis niez, proti izdabājot savu klausītāju vēlmēm. Tie runājot tikai par mīlestību, bet aizmirstot par patiesību. Turpretī īstenā kristietība ir tā, kas turās arī pie ļoti nērtām patiesībām, kas bezbailīgi sludina šai pasaulē, kurā izlaidība un baušļu pārkāpšana ir sastopama ik uz soļa. Bet tā bezzobainā runāšana par mīlestību vien tā jau neko nedodot, jo vajagot stingru bauslības pasludinājumu. Tā, ka cilvēks saprot, ka tā dzīvot nevar atzīst savu nomaldīšanos un atgriežas pie Kristus. Ja nebūs šāda bauslības pasludinājuma, tad Kāpēc cilvēkam vispār būs vajadzīgs Kristus? Tāpēc tie, kas runā tikai par mīlestību, ir viltus pravieši, bet kas sludina bauslību, ir patiesie Kristus mācekļi un evaņģēlijas sargi. Un tomēr būsim mazliet uzmanīgi. Tieši no pat dzirdētais evaņģēlija fragments mūs aicina būt vērīgiem un pārdomāt pašiem savus motīvus. Jo tas, kas šeit tiek sacīts par kādu likuma zinātāju, kā viņš tiek nosaukts, kas sarunājas ar Jēzu, tas, kas šeit tiek sacīts, nav domāts tam, lai mēs tagad pašausminātos par to, cik aplami uzskata savulaik bija farizējiem, bet mērķis ir trāpīt mums, kas evaņģēliju lasam pavisam citā vietā un laikā. Par ko tad ir stāsts? Šis likuma pārzinātājs, kā mēs lasam, sagatavo veidu, kā pārbaudīt Jēzu. Tas nozīmē, ka viņš raugās uz Jēzu ar lielām aizdomām. Ir jau dzirdēts, ka Jēzus mācot savādāk nekā vecajie tautas tradicionālās reliģiozitātes aizstāvi. Ir dzirdēts arī, ka Jēzus sēžot pie viena galda ar visādiem, arī pat atklātiem grēciniekiem un ienīstās Romas varas ierēģiem.
Ir dzirdēts, ka Jēzus kaut kā savādāk skaidrojot daudzas rakstu vietas. Un tāpēc šis likumzinātājs un bauslības sargs nolem Jēzu pārbaudīt un uzdod viņam vienu ļoti būtisku jautājumu. Skolotāji, kas tad man ir jādara, lai es iemantotu mūžīgo dzīvību? Redziet, mums nav ne mazākā iemesla domāt, ka šis cilvēks patiešām viņa paša izpratnē nezin, kas ir jādara vai kur ir jāmeklē atbildes. Skaidrs, ka viņam pašam liekas, ka viņš visu zina. Te ir jautājums, kura vienīgais mērķis ir atrast kādu iespēju piesieties Jēzum par viņa uzskatiem un mācību. Nu, saki, kas tad ir tavuprāt galvenais, ko Dievs no cilvēka sagaida? Nu, redzēsim, ko šis dīvainais liberālais mācītājs no Nāceretas ciema uz šo jautājumu atbildēs. Acīm redzot, šis likuma pārzinātājs cer, ka Jēzus viņam tagad piedāvās kaut kādu savu, jaunu, netradicionālu atbildi, kuru tad varētu ļoti viegli nokritizēt un atmest kā pilnīgi nederīgu tieši tāpēc, ka tā ir jauna un netradicionāla. Jo vai tad no tā nerodas visu vērtību sabrukums, kad cilvēki vairs neturās pie senās, rakstos atklātās mācības, bet sagudro visādus jauninājumus? Interesanti. Redzēsim, ko tad Jēzus sacīs. Nu, kas tad ir jādara, lai saņemtu mūžīgo dzīvību? Par kādām metodēm viņš mums stāstīs? Bet redzēt, Jēzus pazīst savu jautātāju. Viņš pazīst šādu cilvēku domāšanu un uzskatus. Un tāpēc viņa atbilde ir ļoti vienkārša, bet ļoti iedarbīga. Jēzus saka, par to, kā iemantot mūžīgo dzīvību, Dievs taču jau sen mums visu ir atklājis. Mums ir doti viņa likumi, viņa baušļi, tajos viss ir pateikts. Starp citu ar šo lietu Jēzus atņem iespēju sevi kritizēt kā kaut kādu jauninājumu un svešas mācības pārstāvi. Tas ir, ko viņš saka, es jau nemācu kaut kādas jaunas, neparastas idejas. Es vedu cilvēkus pie Dieva tieši pa to ceļu, kuru Dievs pats jau iepriekš ir atklājis. Un tāpēc Jēzus saka, kāpēc tu man prasi jaunas atbildes? Saki pats, tu, kas pārzini likumu. Nu, kas tad ir Dieva bauslībā sacīts, ko Dievs sagaida, lai mēs iemantotu mūžīgo dzīvību? Un tieši šajā brīdī, pie šī it kā vienkāršā jautājuma, likuma zinātājs, kurš bija nācis tiesāt Jēzu, pēkšņi ir iedzīts pamatīgās sprukās. Kāpēc? Tāpēc, ka iemesls ir ļoti vienkāršs. Redziet par bauslību un to, cik tā ir svarīga, cilvēkiem un arī kristiešiem parasti patīk runāt tik ilgi, kamēr saruna ir vai nu pilnīgi abstrakta, par to, vai un kāpēc vispār vajag klausīt Dieva likumiem, un taču, protams, to vajag darīt. Vai arī tad, kad saruna ir ārkārtīgi konkrēta, kad mēs ņemam kādu konkrētu bausli un mēģinam pierādīt, kā un kāpēc tas ir jāpilda. Un tad, kad mēs šādi runājam par lietām, par bauslības izcilo nozīmi, par to, cik katrs burts ir svarīgs, tas mūs iedvesmo. Un tas ir tāpēc, ka visbiežāk tas neskar klausītājus personiski. Kad mēs spriežam par kaut ko pietiekami vispārēju vai atkal pietiekami šauru, tad parasti tas tā īsti neatiecas uz mūsu reālo situāciju. Un tad mēs varam ar pārliecību aizstāvēt likumā rakstītās vērtības un patiesības. Arī šim likuma zinātājiem noteikti labi patiktu pastrīdēties par to, ka bauslība kopumā ir ārkārtīgi svarīga un nav atmetama, lai tikai Jēzus pamēģina tam iebilst.
Un šim likumzinātājam noteikti būtu arī ļoti daudz ko teikt, ja Jēzus sāktu apšaubīt kaut vienu no sīkākajiem baušļiem, un viņš varētu pierādīt, ka nē, visi ir jāievēro. Šis likumzinātājs ir gatavs cīnīties un aizstāvēt bauslības izcilo lomu ticības dzīvē pret visādiem maldiem un maldu mācībām. Bet Jēzus viņu pazīst un viņu pārsteidz. Jo viņš nerunā pret bauslību, abstrakti par bauslības vērtību, vai tā vēl ir spēkā vai vairs nē. Un viņš arī neiegrimst kaut kādā sīkā baušļa analīzē, bet tā vietā viņš uzņems iniciatīvu un padara bauslību par savu galveno sabiedroto un pajautā vienu jautājumu pēc Dieva baušļu centra. Pēc īsas un kodolīgas atbildes uz jautājumu, par ko tad vispār ir runa, kad mēs pieminam Dieva likumus. Vai tu pats likumu aizstāvi? Vari atbildēt, vai esi aizdomājies, ko tad īsti Dievs no mums sagaida caur visiem saviem dažādajiem baušļiem? Un te, nu kā jau sacīja likuma zinātājiem, iziet plāni, jo tagad viņam pašam, ja viņš ir godīgs un tiešām zinošs cilvēks, viņam nākas sniegt tieši to atbildi, kuru pirms brīža viņš bija gatavojies pārmest Jēzum. Jo viņš ir spiests atzīt, ka bauslībai tiešām ir pavisam konkrēts centrs un mērķis. Un ziniet, kas tas ir? Tā ir mīlestība. Jā, tā pati mīlestība, kuru Jēzus sludina un iemieso ar šo savu attieksmu un sēdēšanu pie viena galda ar grieciniekiem un patienīstās Romas ierēdņiem. Jo Dieva prasību centrā nav tas, ka mēs, piemēram, nedrīkstam ēst dzērves. Es nezinu, vai jūs to zināt, bet ir tāds viens bauslis, kas aizliedz ēst dzērves un strārķus. Tas droši vien viens no retajiem baušļiem, ko mēs visi esam izpildījuši, vai ne? Vai, piemēram, bauslis, kas aizliedz valkāt apģērbu, kas ir veidots no divu dažādu materiālu diegiem. Tas atkal savukārt ir bauslis, ko mēs gandrīz visi esam pārkāpuši. Ne tas ir centrs. Dieva prasības nav abstrakts daudzu savā starpā nesaistītu aizliegumu komplekts, bet Dievs ir atklājis savu gribu ļoti konkrēti. Mīli Dievu un mīli savu tuvāku. Vispārējais ir komentāri un pielietojumi. Un redziet, kas nu sanāk. Izrādās, ka Jēzus nav kaut kādu modernu jauninājumu autors, kad viņš runā par mīlestību. Bet drīzāk otrādi. Tieši viņš sludina un māca to, kas ir senais, labi zināmais Dievu baušu centrālais mērķis. Un tie drīzāk esam mēs, kam patīk šo centru aizmirst. Aizmirst par iemeslu, kādēļ vispār mums Dieva likumi ir doti. Un tā vietā iegrimt šajās detaļās vai abstrakcijās. Un tad, kad Jēzus ar pilnīgu mieru saka, bet tu jau pareizi pateici. Tu pareizi saki. Dari to, un tu dzīvosi. Tanī brīdī nabaga likuma zinātājs ir palicis bez ieročiem. Jo viņš gribēja tiesāt Jēzu par viņa pārlieko mīlestību. Bet izrādījās, likums vēršas nevis pret Jēzu, bet kādreiz pret tik vienu, kas nevēlas savā dzīvē šo mīlestību īstenot. Un rezultātā vienīgais, ko viņš var izdomāt, ir tāds vārīgs aizbildināšanās jautājums, bet kurš tad ir mans tuvākais? Un man liekas, nav grūti to visu pārnest uz mūsdienām. Cik bieži tādi pašpasludināti tradicionāla vērtība aizstāvi bieži vien kritizē, publiski kritizē citus Jēzus mācekļus. Par to, ka viņi nepietiekami sludinot bauslību. Vajagot cilvēkiem mācīt vairāk par to, cik briesmīgs noziegums ir aborts vai cik šausmīgi derdzīgi ir dažādi seksuālie pārkāpumi. Ja tas netiek atgādināts un sludināts, tad jau tā ir zīme, ka attiecīgais mācītājs vai draudz ir novirzījušies no patiesības.
Būsim uzmanīgi. Kas te patiesībā notiek? Jo redziet, jā, bauslība aizliedz nogalināt. Bauslība aizliedz pārkāpt laulību. Tie neapšaubāmi ir dieva likumi. Bet tiem ir viena raksturīga iezīme. Uz lielāko daļu no dedzīgajiem runātājiem un klausītājiem šie it kā tik ļoti svarīgie principi tiešā veidā neattiec. Nu, es nesaku, ka ne uz vienu neattiec, bet uz vienu lielu daļu personiski nē. Iespēja, ka baznīcas solā sēž cilvēki, kuri konkrētajā brīdī nespēja izšķirties pār vai pret abortu, vai kuri konkrētajā brīdī nesaprot, kādu seksuālo orientāciju būtu pareizāk uzskatīt par pareizu, iespēja, ka tādi cilvēki ir diezgan maza. Jo lielākajai daļai no mums orientācija ir stabils lielums, kas nesagādā nekādas galvas sāpes. Un droši vien arī aborti tuvākajā laikā nav mūsu ikdienišķā problēma. Un tad, kad tā ir mūsu problēma, tad gan, protams, šies pasludinājums ir ļoti iedarbīgs un ļoti skaudri trāpa, un diez vai mēs esam pārāk sajūsmināti, ja kāds tad tanī brīdī to sludina. Bet redziet, lielākajai daļai runātāji un klausītāji, uz viņiem tas īsti neattiec. Un līdz ar to tā ir iespēja asi un radikāli pasludināt patiesību, kas ak kāda laimīga sagadīšanās uz mani īsti šobrīd neattiec. Un ja tas neattiec uz mani, tad es varu ar brīvu sirdi un labi ievingrinātu mēli izvērsties, nosodīt, argumentēt, šausmināties, pravietot galu, brīdināt, ironizēt, apsmiet, bezbailīgi atmaskot visus tos grēciniekus. Visus tos, kas dara tādas lietas. Redziet, cilvēkiem patīk bauslība, kamēr tā nav pareizi pasludināta. Un tā nav pareizi pasludināta, ja tā neskar grūtus jautājumus. Tos grūtos jautājumus, kas liek mums darīt to, ko mēs negribam. Bet kamēr tie attiec uz citiem, tamēr mēs esam ar mieru. Jo tad mums ir iespēja godīgi kritizēt un nosodīt, kas ir viena no grēcīgā cilvēka vismīļākajām nodarbēm, kas var būt labāks par to, kā nosodīt otru cilvēku. Bet tad nāk Jēzus, un viņš saka, viņš mums atgādina, ko Dievs no mums sagaida. Mīli savu tuvāko, kā sevi pašu. Tas vairs nav par kādiem citiem. Tas vairs nav par tiem, kas netiek galā ar savām seksuālajām lietām, kur aborti jau arī tikai patiesībā daļa no tā. Ja runa ir par mīlestību, kā galveno Dievu prasību, tad to neizpildaries, jo mīlestības bauslis attiecās uz mani. Tas attiecas uz katru no mums. Un ja tas ir centrālais likums, tad neviens no mums vairs nevar ar vieglu sirdi tiesāt un šķaidīt apkārt ugunis, jo tad jau ir jānotiesā un jāpasludina ugunis vispirms pašam pret sevi. Lūk, ko Jēzus parāda šim likumzinātājam, ka tieši mīlestība ir centrālais Dieva likums. Un neviens tik pareizi un tik dziļi nepasludina bauslību, kā tieši tas, kas sludina mīlestības bausli. Un iemesls, kādēļ daudziem nepatīk, tā saucamā liberālā teoloģija, kas runā par mīlestību, ir tieši tas, ka viņiem nepatīk uzklausīt bauslību, to īsto bauslību, kas ir nērta patiesība. Nērta nevis tiem citiem, bet nērta man. Jo abortus jau es sen netaisos veikt. Un orientācija, kā jau teicu, ir stabila. Bet ja kāds man saka, ka Dievs sagaida, ka mēs mīlētu arī svešiniekus, pat arī bēgļus,
Tad ko tad ar to? Nē, to gan man vairs negribas dzirdēt. Vai, piemēram, kā ar pasludinājumu, ka mums ir jāmācās panest citādi domājošos, mīlēt, nevis tiesāt savus tuvākos, piedot, būt iecietīgam, tolerantam pret tiem, kas ir savādāk nekā es. Nē, nē, nē. Šīs lietas man nestāstiet. Te kaut kas nav kārtībā. Kas to var klausīties? Šādas runas dāda dusmas, vēlēšanos mainīt draudzi, sašutumu, visādas negatīvas izjūtas. Un ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka tas ir paties bauslības pasludinājums. Jo pareizi pasludināta bauslība grēcīgajam cilvēkam galīgi nepatīk. Tur, kur tā patiešām tevi ķer, tur tā galīgi nepatīk. Lūk, kāds paradoks mums iznāk. Iznāk, ka iebildums pret šo mūsdienu kristietību ir balstīts kā reize nespējā uzklausīt Dieva likumus, kas konsekventi runā par mīlestību kā augstāko Dieva prasību. Un nevis par maz, bet drīzāk par daudz tajā visā ir bauslības. Te ir tik daudz bauslības, ka dažam labam likumu mīlētājam nākas sākt aizstāvēties un sacīt paga, bet kurš tad ir mans tuvākais? Jo izrādās nevis Jēzus bēg no bauslības, bet drīzāk tas, kas viņam gribētu pārmest bauslības trūkumu. Jo Jēzus mīl visādus, bet šis likumzinātājs mēģina novilkt līniju apkārt Dieva prasībai, lai kaut kā ierobežot to nepieciešamību mīlēt un saprast. Kristietība nav spēlītes un nav pasakas. Tā nerunā par dzērvēm, par tērpiem, par diētām un kaut kādiem grēkiem, kas piemīt tur tiem citiem. Kristietība ir ārkārtīgi nopietna lieta. Tas ir varbūt pat dzīvības un nāves jautājums, kā tas mums arī dažkārt tiek sacīts. Kur stāsts ir nevis par tukšu runāšanu, par Dieva likumiem, kur mēs faktiski izvairamies spildīt galveno no tiem, bet kur ir runa par to, kā iemācīties kaut nedaudz to, ko Dievs patiešām no mums sagaida īstenot savā dzīvē. Kristietība ir stāsts par mācīšanos darīt to, ko neviens grēcīgs cilvēks un egoists negrib darīt. Mīlēt Dievu un mīlēt cilvēkus. Un jā, tieši tad, kad likums ir pareizi pasludināts, kā nedalītas, neierobežotas un konsekventas mīlestības prasība, tieši tad, cilvēks sāk pa īstam saprast, kāpēc viņam ir vajadzīgs Kristus. Kāpēc es ar saviem paša spēkiem nevaru nekad šo Dieva likumu līdz galam piepildīt un īstenot? Jo dzērves kā reizes varu neēst arī tad, ja man Kristus nav, un abortus es varu aizliegt ar likumu. Bet mīlestība rodas tikai no svētā gara, piepildītas un pārveidotas sirds. Te neder nekas ārējs. Te neder nekas cits kā personīga un dziļa savienošanās ar Dievu, kas ir visas mīlestības sākums un avots. Mums ir vajadzīga Dieva palīdzība, viņa piedošana un žēlstība, lai mēs mācītos mīlēt. Un labā ziņa ir tā, ka Dievs mīl arī tos, kas nespēja mīlēt. Viņš mīl arī tos, kas nespēja pat panest runas par mīlestību. Jo Dievs ir labs pret mums. Viņa žēlstība pietiek visiem. Un mēs varam droši uz viņu paļauties, ka viņa mīlestība nav ierobežota un tur nav apvilkt apkārt līnija, uz ko tā attiecas un nē. Viņš mūs neatraidīs. Viņš mūs neatstums tikai tāpēc, ka esam nepilnīgi. Ik viens, kas nāk pie viņa, tiek pieņemts, lai cik tuvu vai tālu viņš būtu. Un mēs varam droši viņam tuvoties,
un saņemt garu no viņa gara, jaunu gaismas piepildītu dzīvi. Jo Jēzus nenosoda šo likuma zinātāju, un tas droši vien nebūtu jādara arī mums. Viņš vienkārši noliek centrā to, kas patiešām ir centrāls. Un ar to pietiek, lai sirdsapziņas tiktu momentā skartas. Un vieni mēdz tos bēgt, dažādi to attaisnojot, bet citi kļūtu par Jēzus mācekļiem. Un mēģināt saprast, patiesi, tas ir pareizi, bet ko lai mēs daram, lai šīs Dieva prasības īstenot? Tādā veidā patiesas bauslības pasludinājums, mīlestības novietošana centrā, atved cilvēku pie Kristus, pie tā, kurā mēs saņemam piedošanu par to, ka nespējam mīlēt, žēlastību un vēlreiz žēlastību par spīti mūsu vājumam, un mēs atklājam vienu vissvarīgāko patiesību, ka Dievs nekad no mums neprasa neko tādu, ko vispirms viņš pats pār pāriem nedarītu ar mums. Amen.